Super Bingo! Esiet sveicināti un labrīt visiem, kur ir izturējuši šo augsto ziemu, ir sagaidījuši pirmo īsto sniegu un ar prieku tagad ir ieslēguši savus televizoru ekrāns, lai šo turmāko stundu pavadītu kopā ar mums siltā un prieka pilnā gaisotnē. Jā, labrīt visiem Superbingo spēlētājiem, skatītājiem, labrīt, Ligita, arī tev. Bet, man kā vēstures faktu zinātāji, tieši šorīt sanāca sasmieties par faktu sakartību, uzzinot, ka 1921. Gadā, tieši 21. Janvārī, Zviedrijas sievietēm tika piešķirtas balsstiesības. Gluži tāpat, kā to šodien ir izdarījis Armands, arī mums piešķīra šīs balsstiesības, novadīt šo raidījumu divatā bez viņa. Jā, paldies Armand tev par to. Cits sveicien tev no Super Bingo studijas, bet ja tā padomā, tad tik tiešām tā arī ir kādu laiku, jo mums, man liekas, veiksmniece ir tieši sievietes un pie vērtīgiem laimestiem tiek tieši arī sievietes. Un arī pagājušajā nedēļā es gan nezinu, vai tā ir tāda sievišķā intuīcija vai kaut kāds īpašs veiksmes faktors, taču pie lielā laimes rata arī nonāca sieviete. Tā bija Līkļaviņa un viņa uzgrieza 3000 eiro. Savukārt, vislaimīgākā noteikti pagājušajā nedēļā bija Kitija Birstiņa, jo viņa naudas spēlē laimēja 20 000 eiro. Bet kāpēc tu nepiemini Mārītis Tuhareva, kura pagājušajā nedēļā simtgades loterijā sasumēja lielāko summu, kas bija 4250 eiro? Jā, tev pilnīgi taisnība. Arī Mārīte ir mūsu pulkā. Nu, statistika viennozīmīgi ir sieviešu pusē. Un tad man jāsaka tā, dārgie vīrieši, saņemieties un dariet kaut ko lietas labā. Jā, bet man ir vēl viens īpašs paziņojums visiem mūsu spēlētājiem. Esiet mierīgi, ja pie mums laimēsiet auto. Līdz ar to klāt nāks naudas laimes tādā apjomā, lai jaunais īpašnieks var saņemt savu spēkratu ar pilnīgu sirdsmieru. Jā, tieši tā ir ļoti vērtīga informācija. Gluži tāpat kā šajā rītā Super Bingo uzkrājums ir 176 000 un laimēt to varēs līdz 42. Robežbumbiņai. Nu ko, tad ar pilnām balsstiesībām es paziņoju, ka ir laiks pirmajām 10 lototronu un bumbiņām. Lai jums sveicas un aiziet! Dargie skatītāji, lai veiksmi ir ar jums 75 bumbiņas jūsu rīcībā, mēs sākam šī rīta izlozi un izloze atklāja skaitlis numuru 62. 62. Gaidam nākamo bumbiņu un tā ir 41. Atgādinu, ka šorīt Super Bingo tiek izspēlēts līdz 42. robežbumbiņai. 38. Un šīs nedēļas Super Bingo uzkrājums ir 176 000 eiro. 42. Pēc pirmās lototrona kārtas pievērsīsimies auditorijai un spēlēsim kurš kuru. 53. Kurš kuru spēli, kurā līdz ar jauno gadu var laimēt līdz pat 15 000 eiro. 2. Un pirmā spēles dalībniece jau atrodas Super Bingo studijā. 74. Un pacietīgi gaida savu kārtu. Tātad vēl 3 bumbiņi šajā pirmajā lototrona kārtā. 51. 51. Sagaidam nākamo bumbiņu un tā ir 48. Un visu uzmanību 10. Bumbiņai un tā ir numuru 23. Pirmās 10 bumbiņas ir izlozētas, pirmā kārta ir noslēgusies ar diviem līderiem, kuri ir atminējuši 9 skaitļus. Pirmā autorija spēle, kurš kuru ar mums jau zināmo spēlētāju Daigu Vītolu no Skultes. Labrīt, Daiga! Labrīt! Daiga, stāsiet, vai šajā nedēļā, kad ārā beidzot valda ziema, ir sals un sniegs, jums ir izdevies arī izbaudīt īstu ziemas prieks? Nu, zināmā mērā. Nu, tad kādas prieks jūs esat izbaudījis kopā ar Super Bingo? Tūkstots. Ir tūkstots bijis. Cik ilgi spēlējis? No paša sākuma gandrīz. Pieredzējis spēlētāji šodien mums ir. Jā. Kurš spēli neesat spēlējis? Vēsat? Neesat. Pirmo reizi spēlēsim. Bet, lai mēs tiktu pie spēles iekārtas, mums ir vajadzīgs vēl viens spēlētājs, un par to atbildīga būs Krista. Krista, lūdzu. Jā, novēlam veiksmi visiem mūsu auditorijas dalībniekiem, un uz pirmo auditorijas spēli mēs aicinām spēlētāju ar kārtas numuru. 7. Numurs 7. Vēl viena burvīga dāma. Labrīt! Dāmas, esat gatavs spēlē? Dosimies? Dodamies. Jā.
Šis gads mums iesākās ar lieliem jaunumiem, un viens no jaunumiem bija tāds, ka turpmāk kuru spēles lielākais iespējamais naudas lēmums ir 15 000 eiro. Skan labi vai ne? Mēs ar Daigu esam jau pazīstamas. Krista, ar ko tu šajā rītā spēlēsi? Aija Cejere, labrīt, Aija. Prieks jūs redzēt. Nu ko? Pirmā auditorijas spēle mums spēlēs dāmas, bet aizstāstiet, kā līdz šim vecie spēlēt superbingo un cik ilgi jau spēlēt? Nu, kādus 10 gadus un pēdējo reizi biju septembrī uz sapņu spēli un aizgāju līdz finālām. Un kā finālā gāja? 1187. Ļoti labi. Kā Ligis minēja, kur spēlē ir iespējams lēmēt līdz pat 15 000 eiro, bet pirms sākuma spēle. Redzim, sākumā mēs pieminējam šo sievišķo intuīciju. Kā ir kaut ko saka priekšā vai klusē pagaidām? Nē, nu saka. Un ko saka? Ka septītnieks ir laimīgs cipars. Tad mērķējam uz uzvaru. Jā. Mums ir šāds plāns. Arī mēs mērķējam uz uzvaru, vai ne? Jebkurā gadījumā uz lieliem naudas lēmestiem tādošiem būtu teikt pareizāk, bet lūdzu, Daiga, jums divi cipariņi. Izvēlēties jūsuprāt vērtīgākos laukumiņus un pēc tam arī spēles gaitā uzzināsim, kādu summu tad zem tiem slēpjas. Aija, lūdzu, jums būs tāds pats uzdevums jāatzīmē divus vērtīgākos spēles iekārtas laukumus, ka tas ir izdarīts. Lūdzu, nākiet manim. Tā, nu ko, sāksim mēs ar Daigas pirmo atzīmi un šeit slēp summa 550 eiro. Tā, Daiga, nu kuru celsim? Viens. Mums seši. Šo summu pieskaitu Aijai. Labi. Nu ko, spēle ir tikko sākusies un varu vaļā pirmā aizsadzīmēto spēles iekārtas laukums, zem kurai summa 500 eiro. Aija, lūdzu, jums pirmā roka. Mums 10. Daiga, kas mums? Radīt arī 2. Labi, pagaidām 0-2, ja, bet mēs turpinām spēli un nu, cerēsim, ka šis būs tas veiksmīgais laukumiņš. 500 eiro. Strīnieks, kārtas. Mēs pēc kārtas. 8, šo summu arī. Pieskaita mums, Aija, un tā tad. 350 eiro ir uz spēles, kura dāma to iegūs 5 mums. Nu, tagad gan vajadzētu kaut ko lielāku. 4. Aija, es pats apsveicu ar to, ka jūs esat paņēmusi visas 4 summas un spēles. Arī jau ir zināms. Daiga, sirsnīgi sveicam jūs ar otro vietu 300 eiro, kā arī vakar ziņas abonementu 3 mēnešiem. Jūs pirms tam teicāt, ka jūs ļoti gribējāt spēlēt šo spēli. Jā. Es ceru, ka turpmāk arī gribēsies. Sarunāt. Labi, Daiga, paldies par spēli. Dodieties savu vietu, bet... Jā, Aija, jūsu sievietes intuīcija šorīt jūs nav pievīlusi. Šajā brīdī pirmā vieta un 1900 eiro, bet sakiet, pēc no kādas summas jūs atteicāties iepriekšējo reizi pa labu finālam? 400. Nu, šoreiz ir krietni vairāk. Ko dara māja? Riskējam, dodamies uz finālu vai tomēr brauksiet mājās ar iegūto laimsa summu? Iešu uz finālu. Aija, jūs atsakaties no 1900 eiro par labu finālam. Lai tā arī notiek, apsveicam. Un tas nozīmē, ka šī summa nonāks pie kāda spēlētāja nu jau pārsteigums spēlē. Drosmīgi, bet mums liels prieks par to. Noteikti visa auditorija ar lielu nepacietību gaida fināla iznākumu. Tieši tā, bet tagad gan mums ir laiks noskaidrot, kurš tad nākamnedēļ pie mums viesosies un iespējams attieksies arī no šādas patsumas. Krista, lūdzu. Jā, lai piedalītos, kurš kur spēlē, jums ir jāiesūt superbingo kvītis ar vismaz 3 spēles variantiem, pievienojot 2 nelaimēšas momentu loterijas, kurš kuru biļetes. Un šodien ir iesūtīti 1490 biļešu komplekti. Un vēršu jūsu uzmanību, mīļie spēlētāji, ka vairs netiek pieņemtas 2017. Gada kvītis. Un pēc nedēļas mēs studijā gaidām. Kristīni Drubaskalne, ILOTO spēlētāju. Apsveicām, bet tagad aiziet 11. Lototrona bumbiņa. Aiziet otrā Lototrona kārta. Tātad esam noskaidrojuši gan pirmo finālistu. 11. Gan nākamās nedēļas kuru spēles dalībnieku. Jā, turpinam otro Lototrona kārtu. 28. Un 12. Bumbiņa mums ir numura 28. 44. Un mums ir pirmais centrs, ko ir laimējis viens spēlētājs sirsnīgi sveicam, bet mēs turpinam izlozi un sagaidām 14. Bumbiņu. 66. Noteikti palieciet ar mums līdz pat raidījuma beigām, lai noskaidrotu, kurš no diviem dalībniekiem naudas spēlē. 55. Iegūs 500 eiro, bet kurš 20 000 eiro.
57. Gribu atgādināt, ka mūsu mājaslapā www.slatoto.lv jūs varat spēlēt gan Super Bingo, gan Jokers. Jokers 7. 7. Kā arī visas momentu loterijas. Un, protams, sekojiet līdzi Latvijas loto jaunumiem un loteriju aktualitātēm. 49. Draugiem LV, Facebook un Twitter. Un, protams, jūs arī tur atradīsiet bildes no Super Bingo raidījuma. 70. Un tagad gan visu uzmanību 20. bumbiņai. 39. Jā, otro kārtu noslēdzam ar vienu līderi, kurš ir atminējis 14 skaitļus, bet tagad gan laiks sapnu spēlai. Pagājušā nedēļā sapņu spēles uzvarētāji nolēma pakurēt iegūto laimstu, kas bija 2000 eiro un no dalības fināla spēlē atteicās. Līdz sākam spēle vēlos jūs iepazīstināt ar Arni Vilciņu. Labrīt, Arni! Prieks jūs redzēt! Stāstiet, pagājušo nedēļu skatījāties raidījumu? Nē, neskatījos. Nu kā tad jūs uzzināt, ka pie mums jābrauc? Man pazvanīs jau. Sieviņa pazvanīja, kas arī šeit mums ir studijā un turpiņam sīkšu. Stāstiet, kā līdz šim jums ir veicies spēlēt Super Bingo? Nu, kā ierindas spēlētājiem, pāris centriņi un nesazvanīju televīzijas cipurs. Bet pirmo reizi pie mums studijā? Pirmo reizi. Es ceru, ka šī reize vainagosies ar lieliem labiem panākumiem un lieliem labiem laimestiem. Sarunāts? Sarunāts. Bet pirms sākam spēli, mums ir jānoskaidro, kurš no auditorijas vidas mums pievienosies un par to jau būs atbildīga Ligit. Lūdzu tev. Jā, ir gan jānoskaidro un to tūdaļ arī pat izdarīsim. Un tātad šajā rītā sapņu spēli spēlēt mēs aicinām dalībnieku. Ar kārtas numuru 30. 30. Labrīt, prieks jūs redzēt. Dodamies pie spēles iekārtas. Aiziet. No auditorijas vidus sapņu spēlē mums pievienojas Agnese Ozola. Labrīt, Agnese. Prieks jūs redzēt. Jūs esat pirmo reizi pie mums studijā? Pirmo reizi. Vai sapņu spēle varētu būt mīļākā spēle, vai to rādīs rezultāts? Rādīs rezultāts. Rādīs rezultāts. Sakiet, no kādas summas jūs būtu gatavi atteikties par labu fināliem? Grūti pateikt pagaidām. Skatīsimies. Skatīsimies. Kā Arni ir ar jums? No kādas summas jūs būtu gatavs atteikties? Līdz 1000. Skatīsimies. Skatīsimies. Aiziet, jums pirmā roka, lai veicas vismaz viens pilns apgrieziens. Aiziet! Rats ir iegriezis, un tātad spēles iekārta ir sadalīta 20 sektoros, uz kuriem atrodas sanāks laimes ir no 300 līdz pat 15 tūkstošiem. Un Arni, šobrīd jūsu 1000. Rezultāts ir 1000 eiro. Ligit, lūdzu. Apsveicam. Paldies. Bet tas pagaidām, jo dažreiz pie mums studijā notiek tā, ka abi spēlētāji uzgriež vienādu summu, un tad ir neiešies rezultāts, un mēs griežam vēlreiz. Agnes, lūdzu, jūsu kārta, vismaz viens pilns apgrieziens, un tūlīt pat arī noskaidrosim, kāds jūsu laimes būs šajā rītā. Rats mums sāk bremzēt un apstājas uz sektora, kas ir novērtēts ar 600 eiro. Agnes, šajā rītā 600 eiro, otrā vieta. Patika pie mums? Patika. Kā arī vakara ziņa abonements 3 mēnešiem, lai labi lasās un gaidīsim jūs ciemos nākamreiz. Visu labu! Paldies! Arni, šobrīd pievēršos jums. Tātad jūs man minējāt, ka būtu gatavs atteikties pa labu finālam. Līdz 1000 eirā šobrīd ir 1000. Ko daram? Nu, laikam tās nulīts un vieninieku. Dodamies uz finālu? Jā. Dodamies uz finālu! Tas nozīmē, ka šī summa nonāks mums pārsteiguma spēlē. Un to iegūs kāds no auditorijas dalībniekam Arni, lūdzu, gatavojoties fināla spēlē. Bet tagad mums gan ir laiks noskaidrot, kurš jau pēc nedēļas šeit studijā griezīs sapņu spēles rāt. Aiziet, Ligit! Jā, noteikti viens griezīs, un tas būs viens no tiem, kur ir iesūtījuši savus komplekts. Un kopā šajā nedēļā ir 1141 komplekts. Un arī, ja jūs vēlaties spēlēt sapņu spēli, jums ir jāsūta savus komplekts, un tam jāstāv no nelaimējuša Super Bingo kvīts vai kvītīm ir vismaz viens spēles variants, kā arī jāpievieno 4 nelaimējuša momentu loterijas sapnis biļetes. Un tā tad atgādinām arī, ka uz šo autorijas spēli turpmāk mēs pagājušā gada, jeb 2017. gada kvīts vairs nepieņemam. Un tātad, pēc nedēļas mēs tiksimies ar šī komplekta īpašnieku Andri Vergazonu. Sveiki,
Sirsnīgi sveicam, bet tagad gan atkal ņemam rokā savus kvītis, nākamās lototona bumbiņas. Turpinām izlozi un gaidām 21. bumbiņu. Un tā ir... 3. Šajā brīdī atminēti 14 skaitļi, un tas ir izdevies diviem spēlētājiem. 58. Un uzreiz pēc riska momenta spēles mēs izlozēsim nākamo papildu spēles 100 gadus loterijas dalībnieku. 52. Kuram 10. februārī būs jāierodas studijā, lai starp četriem dalībniekiem pretendētu uz 10 000 eiro. 12. Un turpinot pa 100 gadus loteriju, gribu pasāstīt par šīs nedēļas veiksmes stāstu. Šodien 100 gadus loterija. 9. Iepriecināja Edmundu no Rīgas, kurš mēdzot uzspēlēt gan skaitu loterijas, gan dažreiz nopērkot arī kādu 45. Moment loterijas biļeti. Līdz šim 100 gadus loterijā kungs ticis pie nelieliem laimestiem un bieži vien pie... 22. Jā, un bieži vien pie reizes iegādāta jaunā 100 gadus loterijas biļetu. Un ticiet vai nē, pūles? 15. Tikušas atalgotas, jo kādā biļetē zem traktora simbola Edmundu sagaidīs lielais laimests. 73. Sirsnīgi sveicam vēlreiz Edmundu. Bet šeit studijā sagaidām 30. bumbiņu, un tā ir? 24. 24. Pievēršamies auditorijai un spēlēsim riska momentu spēli. Lieliem soļiem mēs ejam uz priekšu un esam nonākuši jau līdz trešajai autorijas spēlē, un tas ir riska moments. Kopā ar mani šajā rītā ir Inguna. Labrīt, Inguna, no kurienes ciemos? Labrīt, esmu no Rīgas. No Rīgas. Stāstiet tā, kā jums ir līdz šim veicies spēlēt Super Bingo? Vai jūs spēlēt Super Bingo? Cik bieži? Nu, Super Bingo es spēlēju tā, kad sanāk. Ja? Un būtībā sekoju jau no pašiem sākumiem, bet šajā gadījumā pirmo reizi iesūtīju nelaimējušās biļetes, jo teicu, teica studijā, kad pēdējā reize, ka var iesūtīt vecā 17. Gada, un līdz ar to pirmo reizi iesūtīju un pirmo reizi man izvilk. Nu, to mēs skatīsimies, kā mums veiksies, bet Krista, mums vajag vēl viens spēlētāji noteikti. Jā, un auditorijas vidus riska moments spēlē mums pievienojas spēlētājs ar kārtas numuru. 15. Numur 15 pievienojas mums, nu redz kā. Būs mums vēl burvīgs kungs arī kompānijā. Labrīt! Jūs šajā rītā būsiet kopā ar Kristu, var doties droši pie Kristas jau. Un mēs tad lūkosim, kā mums veiksies un kurš tad būs tas uzvarētājs. 18 000 eiro ir likti uz spēles, un pie tiem tik tiešām var nonākt, ja izdara 5 pareizus gājienus. Bet neviens jau nezina, kur 5 ir tie pareizie gājieni, vai ne? Šajā rītā es spēlēšu kopā ar Ingu, un mēs jau esam iepazinušās. Krista, kas ar tevi spēlēs? Jā, man blakus stāv Īmēns Perepelkins. Labrīt, Īmēns! Prieks jūs redzēt šeit studijā. Stāstiet, kā līdz šim jums veicies spēlēt Super Bingo? Man principā ir tā, es pēc tagad nomainīju brālīti. Brālītis dzenā to visu. Es tā lielākā daļa skatos. Tā sanāca, ka es te tagad esmu. Lai jums veicis un aiziet sākam spēli. Jā, es domāju, ka noteikti būs labi. Inguna, no dzeltenajiem laukumiem izvēlēties vienu. Tā būs jūsu sākuma summa. Un lūkosim, kāda tad tā ir. Aha, sākam mēs ar 250 eiro. Imet lūdzu, pirmais gājums apšējās rindas, lūdzu. No dzeltenā, jā, noskaidrosim jūsu starta summa. 350 eiro. Un tagad gan sāks tas ceļš pēc 18 000 eiro, tikai, kā es minēju, jāzina, kur ir tie pareizie laukumiņi, vai ne? Nu, lūkosim, vai izdosies kādam no mūsu spēlētājiem. Lūdzu, Ingu, un tad droši var vērst vaļā kāda no lielā laukumiņiem. Sirds trīts, jā. Labi, pagaidām 200 eiro pēc otrā gājiena ir Ingu, ne? Skenējam, jā? Izdalam ar 2. Šajā brīdī 175 eiro. Jā, nu arī skenēšana neplīdz, jo cauri šeit neko nevar redzēt. Viss ir aizsegts Inguna. Nu, kāds būs jūsu nākamais gājiens? Ļoti labi, reiz 3, un mēs pakāpjamies līdz 600 eiro pēc trešā gājiena. Šajā brīdī imat jums 175 eiro, vēl priekšā 3 gājiena, lūdzu. Pieskaitām 140 eiro, šobrīd 315. Mums vēl 2 gājieni, Ingu, un izmantosim. Es domāju, ka jā. Mēģinām tos veiksmīgās laukumus atrast. Pagaidām neizdodas, bet vēl nekas nav zināms. 300 eiro pagaidām ir mums. Kolēģiem 300, jums, Iman, 315. Turpinam spēli.
Turpinam. Lūdzu. Jūs varat ņemt jebkuras durtiņas. Jauna starta summa 280 eiro. Jā. Ļoti vienlīdzīgi rezultāti abiem spēlētājiem. Es pieļauju, ka arī šis pēdējais gājiens arī noteiks, kurš būs spēles uzrādājs. Ingunu, riskējam? Es domāju, ka jā. Esam šeit, lai spēlētu, lai baudītu spēles. Domāju, ka turpinām līdz galam. Ļoti pareizi. Tā arī ir jādara, ir jābauda. Nu, tad es turīšu par jums. Jā, es ņemu šo stūt. Plus 320, 620 eiro ir pēc pieciem gājieniem. Ingunē, nu, skatīsimies, vai pietiks. Jā, Iman, šajā brīdī visu uzmanību ir uz jums. 280 eiro riskējam? Aiziet. Reizinām ar divi un mūsu rezultāts ir 560 eiro. Iman, mazliet pietrūka līdz pirmajai vietai, bet es ceru, ka jūs esat priecīgs arī par šādu rezultātu 560 eiro. Otrā vieta, kā arī vakaru ziņā, vadamēs trīs mēnešiem. Izbaudījāt? Jā. Patika pie mums? Labi. Sveiciens brālim un gaidīsim jūs ciemos. Lūdzu. Jā. Ingu, mēs līdz 80 tūkstošiem nenonācām, bet ir iespēja nonākt līdz 50 tūkstošiem eiro, ko piedāvā mūsu lielais laimsats. Protams, ja vien izvēlēsieties turpināt cīņu un dosieties uz finālu, vai tomēr dosieties māju par 620 eiro? Nu, šoreiz esmu šeit un es iešu līdz galam. Es iešu uz riska momentu un atcēšu summu auditorijai. Tātad vēl viena finālis mums ir noskaidrot savukārt 620 eiro. Iepriecinās kādu no tiem spēlētājiem, kurš netiks izlaidās vienā auditorijas spēlē. Starp citu, viņi šodien tiks ļoti lutināt, vai ne, Krista? Tā ir. Bet tagad gan noskaidrosim, kurš tad pie mums viesosies pēc nedēļas. Jā, un lai piedalītos riska momentu spēlē, jums ir jāiesūt Superbingo kvītis ar diviem spēles variantiem, pievienojot trīs nelaimēšus momentu loterijas moments biļetes un vienu nelaimēšu momentu biļeti. Un šodien ir iesūtīti 752 biļešu komplekti. Un vēlreiz vēršu jūsu uzmanību, ka 2017. Gada kvītus mēs vairs nepieņemam. Un nākamnedēļ mēs studijā gaidām. Aleksandru Golubņičiju no Rīgas. Apsveicām, bet tagad gan laiks ir paziņot nākamo simtgades loterijas dalībnieku. Ligit, lūdzu, vārds tev! Paldies, Krista, un kā jau jūs redzat, man aiz muguru šobrīd atrodas mūsu simtgades loterijas mākslas darbu galerija, kuras reprodukcijas ir jau vai nu bijušas, vai arī tuvākajā laikā nonāks uz šīm vizuāli tik ļoti skaistajām loterijas biļetēm, kurām, starp citu, mēs šeit raidījumu Superbingo ieturos dodam otru iespēju atnes lielas naudas laimestus. Nu, ar vienu noteikumu gan, ja esat reģistrējuši to mūsu mājaslapā, bet tagad gan saucu laimīgo, ar kuru tiksimies jau tuvākajā izlozē. Un tā ir Vita Kaldiņa. Sirsnīgi sveicam Vitu un Vita gaidīsim jūs šeit. Superbingo studijā ierodamies jau 10. februārī, kad kopā ar vēl trim citiem šīs papildspēles dalībniekiem sadalīsiet 10 000 eiro. Bet tagad gan laiks attālpai reklāmas pauzi. Superbingo! Superbingo! Labrīt, nesiet sveicināti raidījumā Superbingo, kā jau katru svētdienas rītu mēs tiekamies šeit TV 3.10 no rīta. Bet ja ir sanācis tā, ka sākumu raidījumam neesat redzējuši un palaidījuši garām, kas tad pie mums šeit ir noticis, tad tūdaļ arī īsumā nedaudz pastāstīšu. Nu, kā jau jūs redzat, man šeit ir trīs naudas summas, kuras turpmāk nonāks pie spēlētājiem, kuri netiks izlozēti nevienā no autorijas spēlēm. Un tātad mēs jums iepriecināsim ar 1900 eiro, 1000 eiro, kā arī 620 eiro vērtiem naudas laimestiem, jo visi finālisti ir finālā, tātad visi spēļu uzvarētāji ir nolēmuši cīnīties finālā. Bet vai viņiem arī pievienosies planētas spēles uzvarētājs? To mēs tūdaļ noskaidrosim. Krista, vārds tev! Jā, mēs pievēršamies auditorijai un turpinam ar planētas spēli. Un pagājušā nedēļā no iesūtītiem komplektiem tika izlozēta Vitas sproģes kvīts. Labrīt, Vitas kundze! Prieks arī jūs redzēt pie mums Superbingo studijā. Pēc kāda laimes esat atbraukusi? Nezinu, kas būs, tas būs. 20 tūkstoši mums labi? Jā, noteikti. Labi, bet pirms mēs sākam spēli, mums jānoskaidro, kurš tad no auditorijas vidas mums pievienosies. Ligit, lūdzu. Un tātad šajā rītā planētas spēles spēlēs un pievienosies spēlētājs ar kārtas numuru 21. Nu, ko
Bingo planētas spēles komanda mums ir nokomplektāta. Esat gatavs? Jā. Esat gatava? Jā. Es arī esmu gatava. Dodamies! Pirms sākam spēli atgādināšu, ka pagājušā nedēļā tieši Planētas spēles uzvarētāji grieza lielo laimes ratu un laimē 3000 eiro. Planētas spēlē no auditorijas vidus mums pievienojas Rihards Feldmanis. Labrīt, Rihard! Prieks arī jūs redzēt pie mums Superbingo studijā. Nu, sāsiet, kā pārcietāt šīs nedēļas augstumu? No, nekādu vainu. Nekādu vainu. Es ceru, ka Planētas spēles iegūtais rezultāts spēs vēl vairāk jūsu sirstuju iesildīt un sasildīt. Tātad uz spēles iekārts atrodas 42 sektori, kas sadalīts 6 līmeņos. Vitas kundze, lūdzu jums pirmā roka, sākam spēli no pirmā līmeņa. Ja ir bultiņi, jūs turpinat spēli un jūs arī atverat bultiņus priekšu. Rihard, lūdzu, arī jums pirmais gainis no pirmā līmeņa. Sveicu jūs šajā rītā ar 400 eiro. Mēs visnīgi sveicam. Otrā vieta un vakara ziņa abonements 3 mēnešiem. Ātra spēle, bet es ceru, ko jums patika. Paldies, gaidīsim jūs ciemās nākamreiz. Vitas kundze, lūdzu, šobrīd visu uzmanību ir uz jums. Turpinam spēli otrais līmenis. 500 eiro. Sveicinīgi jūs sveicam. Vitas kundze, ko daram? Papildināsiet, varu nemaz tālāk nestāstīt. Iesiet uz finālu un atteiksieties no 500 eiro, ja? Jā. Labi, lai tā arī notiek. Sirsīgi jūs sveicam, lūdzu. Nu ko, 500 eiro nonāks pie kāda spēlētāja pārsteiguma spēlē, bet tagad gan laiks noskaidrot nākamās nedēļas pirmo zināmo Planētas spēles dalībnieku. Lūdzu, Ligit. Jā, un šajā nedēļā kopā ir iesūtīti 1043 komplekti, un ja arī jūs vēlaties uzspēlēt Planētas spēli, tad sūtiet savu komplektu, un tam ir jāstāv no nelēmējuša super bingo kvīts vai kvītim kopā ar vismaz diviem spēles variantiem, kā arī jāpievieno vienu nelēmējas momentu loterijas Planēta biļete. Un atgādinu vēlreiz, ka turpmāk pagājušā gada, tātad 2017. Gada kvīts mēs vairs nepieņemam. Un tātad pēc nedēļas mēs tiksimies ar iLoto spēlētāju Solvitu Blumentāli. Sirsnīgi sveicam, bet tagad gan pēdējās Lotodon bumbiņas. Sākam mūsu šī rīta pēdējo noslēdzošo izlozes kārtu. Dodamies ciņā pēc Superbingo laimes te. 30. 176 tūkstošiem eiro. 36. Tātad atgādinu, ka šorīt Superbingo tiks izspēlēts līdz 42. Robežbumbiņai. 26. Un šobrīd mums ir divi līderi, kuri ir atminējuši 17 skaitļus. 37. Jā, dārgie skatītāji, arī šajā rītā mazliet veiksmes pietrūka, nemetiet ārā nelaimējušās kvītus, jo jau raidījuma beigās. 8. Jūs varēsiet salīdzināt TV izlozes ciprus, iespējams nokļūsiet pie mūsu studijā un kopā uzspēlēsim. 17. Kāda auditorijas spēle? Un tātad mums ir viens līderis, kurš ir atminējis 18 skaitļus. 14. Un mums ir pirmais rāmis, ko ir laimējis viens spēlētājs. Sirsnīgi sveicam, bet, protams, mēs turpinām izlozi. Tātad šobrīd ir atminēta 18 skaitļu, tas ir izdevies 3 spēlētājiem. 13. Atgādinu vēlreiz, ka šīs nedēļas robežbumbiņa mums ir 42. 19. Ir atminēti 19 skaitļu, un tas ir izdevies vienam spēlētājam. 60. Sagaidām 41. Bumbiņu. 54. Nu ko? Tūlīt pat mums ir šīs ne 42. Robežbumbiņa. 43. Jā, tas nozīmē, ka laimes par Superbingo mēs turpinām, protams, arī nākamo nedēļu, bet tagad mēs turpinām izlozi 59. Par bingo. Un 45. Bumbiņa. 33. Jā, šajā brīdī mēs beidzam izspēlēt gan centru, gan rāmi. Šorīt centru mums ir laimējuši 8836 spēlētāji, bet rāmi 7 spēlētāji. Un aiziet mēs turpinam izlozi un turpinam gaidīt bingo. Interesanti, kur bumbiņa šajā rītā mums atnesīs bingo? 18.
Un pēc izlases mēs pievērsīsimies auditorijai, turpināsim fināla spēli, noskaidrosim, kurš šajā rītā griezīs lielo laimes ratu. 29.16 spēlētāji ir atminējuši 19 skaitļus. 72. Un mums ir bingo! Šajā rītā bingo ir laimējis viens spēlētājs, kurš savu laimīgo kvīti ir iegādājies internetā. Liels paldies visiem par spēli un tiekamies jau pēc nedēļas! Šis ir tas rīts, kad visu autorijas spēļu uzvarētāji ir izvēlējušies cīņu finālā. Un lūk, te nu viņi ir četri skaisti dalībnieki. Nu, turēsim par visiem četriem arī īkšķus, bet iepazīstināšu, kas tad mums šeit ir nonācis. Aija Cejere kā pirmā, Arnis Vilciņš, vienīgais kungs ar trim burvīgām dāmām, vai ne? Inguna Minusa, kā arī Vita Sproģi. Es zinu, ka jūs ar nepacietību gaidat, kad varēsim atvērt jūs izvēlētos fināla kubus, lai uzzinātu, kuram tad ir tas lielā laimes ats simbols, bet būs vēl nedaudz jāpacieš, jo mums ir pārsteiguma spēle, un tajā mēs iepriecināsim autorijas spēlētājs, kuri netika izlozēti nevienā no autorijas spēlēm. Un man liekas, ka šis ir tas rīts, kad par to ir jāpriecājās, vai ne, jo tās summas ir tik lielas, un sāksim mēs ar 1900 eiro. Krista, kuram? Jā, un ar šo brīnišķīgo laimestu mēs sveicam spēlētāju. Ar kārtas numuru 18. 18. Gatis Turlais. Gati, sirsnīgi sveicam. Tā. Savukārt, otrā nauda summa mums ir apaļš 1000 eiro. Un šī summa tiek pie spēlētāja kārtas numuru 20. Numur 20. Vija Putriņa. Cik priecīgi ir mūsu spēlētāji saņemot šādas naudas summas, vai ne? Paldies. Sirsnīgi sveicam arī jūs. Kāda summa mums ir tālāk? 620 eiro. Spēlētājs ar kārtas numuru 14. Un tas ir Raimonds Kāpa. Raimonds, jums šajā rītā godam nopelnīti 620 eiro. Sirsnīgi sveicam. Nu, lūk, arī ceturtā naudas summa. Sen mēs neesam tik daudz summas šeit daļā. Tā ir. Nepārteikumu spēlē. 500 eiro. 25. Dailis Jauģiets. Nu, lūk, arī kungi šajā rītā tomēr tiek iepriecināti. Man par to ir prieks. Nu, lūkosim, kā tad veiksies mūsu finālistam, bet tikmēr sirsnīgi jūs sveicam. Krista, esi gatava lielam finālam? Vienmēr, vienmēr gatava. Aiziet. Dodamies. Jā. Nu, tagad gan tas brīdis tuvojas. Krista lūdzu nāc ar fināla kubiem un noskaidrosim, kurš tad no jums šajā rītā griezīs lielo laimes ratu. Pirmā savu izvēli izdara Aija. Trīs fināla kubi no 12 iespējamiem. Nu, lūkosim, vai būsiet izdarījusi tādu izvēli, kas jūs iepriecinās ar lielā laimes ratu simbolu. Arnis kā otrais. Arī Arnis izvēlas trīs fināla kubus. Tāpat to izdarīs ar Inguna, un tad jau attiecīgi Vitai būs tas, ko kolēģi būs atstājuši. Bet, kā mēs zinām, nevienmēr tas ir tas sliktākais variants, jo bieži vien arī ceturtais fināls nonāk pie lielā laimes rata un mājas dodas ar vērtīgiem naudas laimestiem. Nu ko, esat gatavi? Sāksim māja ar jums, ja? Un tātad. Septītnieks. 97 eiro pagaidām un Aju mēs sveicām ar 597 eiro pagaidām, jo mums uz spēles vēl noteikti ir apaļi 2000 eiro. Tā, Arni, vai jums būs lielā laimes rata simbols, kā jūs domājat? Darētu. Vai ne? Pagaidām ir 34 eiro. Pagaidām paliekam pie 34 eiro. Bet vēl nekas nav beidzies. Tātad, dāmas, pie kādas no jums ir šis te simboliņš? Nu, Inguna. Viens. 61, vai nu šis, vai nu tad attiecīgi jūs kolēģi, ja? 261 eiro, tas nozīmē, ka lūk, pie jums šeit kaut kur slēpjas lielā laimes ar simbols, un te tas arī ir pašā viducītī. Un šeit mums savukārt ir nulīta. Tā, mēs līdz lielajam laimes ratam noteikti nonāksim, bet tagad gan aicināšu Kristu ar papildus fināla kubiem, un tur slēpjas apaļi 2000 eiro. Kāds no jums noteikti uzlabos savu rezultātu. Tikai mums ir jānoskaidro, kurš tas būs. Vai tā būs Aija? Aija, 591 eiro šajā rītā. Sirsnīgi jūs sveicam. Vai tas būs Arnis?
Arni, 34 plus 100 eiro ir jūsu, tātad 134 eiro. Savukārt Ingunai ir 2261 apaļš eiro. Sirsnīgi sveicam. Vita, esat gatavi iegriezt lielo laimesratu? Esmu. Dodamies? Jā. Dodamies. Vita Sproģe spēlēja planētas spēli, uzvarēja, atteicās no 500 eiro, devās finālu un lūk, nu mēs stāvam pie lielā laimes rata. Vita, stāstiet, vai pirmo reizi esat šeit un pirmo reizi griezīsiet šo ratu? Esmu otro reizi un griezīšu pirmo reizi. Studijās stoto reizi, bet griezīsiet pirmo reizi. Pirms mēs iegriežam lielo laimes ratu un uzinām, ar ko tad jūs māju dosieties, vai tā būs automašīna, vai tas būs kāds naudas laimes. Pastāstiet, kur jūs iegādājaties savu veiksmīgo kvīti? Vaiņots pas nodaļā. Un Brīvs ielā 17 vaiņodēja. Nu, lūk, tā tad pasta darbiniekiem, Latvijas pasta darbiniekiem, mēs ar Latvijas pasta darbiniecību arī nosūtīsim skrīveru saldumu sagatavotos gārdumus, lai labu garšo un paldies jums par jūsu skaisto darbu. Bet tagad gan aicināšu visus atbalstīt Vitu un Vita. Lūdzu, grieziet iekšā! Starp citu, pagājušā nedēļā Vita bija iesūtījusi uz planētas spēli tikai vienu vienīgu komplektiņu. Mēs viņu izlozējām, tā viņa nonāca šajā nedēļā pie mums. Un lūk, šis viens komplekts viņu ir atvedis pie lielā laimes rata. Un todēļ mēs arī uzzināsim, ar ko tad viņa dosies mājup. Un tā būs automašīna Hyundai i30. Mēs sirsnīgi jūs sveicam! Ar automašīnu Hyundai 30. Paldies! Un tad citu kā jau mani kolēģi Kristi sākumā teica, tad uztraukumam nav pamatu, jo jūs redzat, tur ir arī naudas simboli. Tas nozīmē, ka viss ir nodrošināts, lai jūs laimīga, veiksmīga arī izņemt savu jauno automašīnu un dotas māju. Paldies! Vita, vai tici tam, kas ir noticis? Nē, ticu. Es nemaz neskatījos, ka man izvilku un tagad te. Es nezinu. Jūs nocēsiet noteikti tad, kad piesēdīsieties pie automašīnas stūras, vai ne? Nemāk braukt. Kurš tad brauks? Nu, vīram būs jau uzticis stūra. Ak, tu laimīgais vīrs, vai ne? Vai dēlam kādam? Tā jau ir dāmas lutina vīriešus, vīrieši lutina dāmas, un patiesībā redz, kā ir, mēs sākam runājam par tām sievietēm, nekas laiku veicas sievietēm, bet šeit ir tas tāds, ka veicas sievietē, kura iepriecinās savu vīrieti. Ļoti skaisti, vai ne? Bet tagad gan mēs noskaidrosim, kuri divi tad pie mums ciemosies jau pēc nedēļas. Krista, lūdzu, tas viss tavās rokās. Jā, dodos pie iesūtītiem komplektiem, un lai nokļūt pie mums studijā, jums ir jāiesūt Super Bingo kvīts ar trīs spēles variantiem, kas iegādāts šajā vai iepriekšējā kalendārijā mēnesī, pievienojot vienu nelaimējušu momentu loterijas lases biļeti. Un šodien ir iesūtīti 1725 biļešu komplekti un pēc nedēļas auditorijā 29. vietu ieņem. Veneranda Baltā. Apsveicam. Un 30. vietu auditorijā ieņem. Un pēc nedēļas mēs studijā gaidīsim Armandu Tīlanu, Iloto spēlētāju. Apsveicam! Bet tagad laiks papildu spēlai naudas spēle. Lūdzu! Lielākajām intrigām noteikti ir naudas spēle, jo mēs visi degam nepacietībā uznāt, kurš tad mājup dosies ar 20 tūkstošiem eiro. Šajā rītā kopā ar mani ir Didzis Osis. Labrīt, Didzi. Labrīt. Un arī Laura Kļava. Labrīt, Laura. Didzi, man ir jautājums, kā jūs gulējāt šonakt? Tie ir normāli. Mums nereti sākā dalībnieki, ka viņi pirms tam ir redzējuši tādu zīmīgu sapņus. Vai jūs kaut ko sapņojāt vai bija kāda zīme? Nē. Nē, ja? Balle bija vakar. Balle? Nu redzēsim, kā tā balle būs rezumējusies šīs dienas laimestā. Laura, vai tu esi tāda spēlētāja, kura seko līdzi ne tikai nu, tam, kas notiek studijā, bet arī tiešām rezultātiem? Vai tomēr tev kāds pačukstēja, ka tev ir jābūt šeit studijā šodien? Es sekoju līdzi, bet man izties, ka nesakrīt. Bet es tad iegāju pirmdienas vakarā un skatīju pārbaudīt skatos. Ei, man no atnāca ziņojums, ka man ir. Es biju vai nu skatoties tos cipars, tu, nu, kā pa tauzo rādiņa vātra pazūd, varbūt pārlec rindiņas un kaut kur kaut kā to strīpiņu nepareizo bija pastīsies. Mums ir prieks, ka tu pārliecinājies par to, ka tev šeit ir jābūt un ka jūs abi šeit šajā rītā esat. Bet pirms mēs
noskaidrojam, kurš tad man ir dosies 20 000 eiro. Es vēlos, lai jūs abi divi būtu laimīgi, neatkarīgi no rezultāta, jo man liekas, ka tā jau vien ir laime, ka jūs šeit abi esat tikuši, vai ne, jo daudzi vēlas, bet ne visi šeit nonāk. Nu ko, sāksim mēs ar Didzi. Didzi, tu vari izvēlēties no izlozes trauka vienu aplīti, lūdzu, bet nevar vēl vaļā, vērsim visi kopā, un Laurai paliek tas, ko Didzis ir atstājis, un tagad tas īstais brīdis. Drabs sirds, man liekas, visiem spēlētājiem. Uz trīs sarunāts. Viens, divi, trīs. Varam vaļā. Un pie 20 000 ir tikusi Laura Kļava. Laura Kļava, sveicam. Arī Krista jau ir ciemos ar lielajiem naudas laimestiem. Paldies. Didzi, arī tevi mēs sirsnīgi sveicam. Es ceru, ka tu neesi visam bēdīgs. Un, vai tu nopirksi no šīs summas vēl kādu kvīti? Noteikti. Un tad jau mēs varbūt kādreiz atkal tiksimies, vai ne? Varētu būt. Laura, kādas sajūtas? Šoks. Šoks? Nu redz, kā ir. Ja pareizi pārbauda visus ciparus un atbrauc īstajā laikā, īstajā vietā, tad var mājā doties 20 000 eiro, ne? Sirdīgi sveicam vēlreiz ar aplausību mūsu šīdienas veiksmniekus, bet tagad gan pievērsīsimies Kristai, jo ar viņas palīdzību mēs noskaidrosim atkal tos trīs laimīgos īpašniekus, no kuriem pirmās laimīgās kvīci īpašnieki mēs jau redzēsim šeit Super Bingo studijā nākamajā nedēļā ar 31. Kārtas numuru, savukārt otrās un trešās laimīgās kvīci īpašnieki stāvēs kluži šeit, Didža un Laura vietā un arī kas no viņiem māja noteikti dosies ar 20 000 eiro. Krista, lūdzu. Jā, jo tikai turpinot spēlēt Superbingo, pieciem spēles variantiem uz vienu kvīci un ar atzīmi par dalību papildu spēlē Joker 7. Līdz pat 10. martam katru nedēļu jums ir iespēja piedalīties mūsu papildu spēlē. Nu ko, dargie draugi, laimes veicas, bet tagad gan sauc laimīgo kvīšu numuru iegādes vietas. Pirmā, laimīgā kvīca ir iegādāta Cēsīs, Latvijas loto tirdzniecības vietā, vienības laukumā 2. Otra, laimīgā kvīca ir iegādāta internetā un trešā kvīca arī ir iegādāta internetā. Sirsnīgi apsveicam laimīgo kvīšu numuru īpašniekus un lūdzam jūs zvanīt pa telefonu numuru 67227681 un pieteikties laicīgi, bet tagad gan dargie spēlētāji, laicīgi sagatavojiet savas kvītes, jo tulīt pat mēs nosauksim nākamās nedēļas TV izlases ciparus. Ligit, lūdzu, vārds tev. Paldies, Krista, tūdaļ arī noskaidrosim un sāksim mēs ar pirmo TV izlozes 4 ciparu kombināciju. Un tā šajā rītā ir 7 7 9 7. Mēs turpinām un noskaidrosim tūdaļ arī otro šī rīta TV izlozes 4 ciparu kombināciju, tāpēc cītīgi sekojiet līdzi tam, kas rakstīts jūsu kvītīs. Un otrā mums ir 8 0 2 1. Un mēs joprojām turpinām un tūdaļ noskaidrosim nu jau trešo TV izlozes 4 ciparu kombināciju. Iespējams, jums tieši laimīgo. 0 8 3 9. Bet tas vēl nebūtu nav viss, ja līdz šim neviena no šīm mans nosauktajām kombinācijām nebija jums tā veiksmīgākā, tad turiet īkšs un ceriet uz 4. 9, 2, 1, 4. Tātad šajā rītā mums ir 4 TV izlozes 4 ciparu kombinācijas, un ja kaut viena mans minētā sakrīt ar to, ko jūs redzat savās kvītīs, tad noteikti zvaniet pa tālu numuru 6722 4906 un reģistrējieties, lai mēs varam tikties jau pēc nedēļas šeit par Bingo studijā. Bet Krista, stāsti, kā tad veicies visiem spēlētājiem kopumā? Jā, manuprāt, veicās ļoti labi, jo šajā rītā mēs varam apsveikt 8883 spēlētājus, kuri kopā ir laimējuši 81 322 eiro. Jā, savukārt nebēdājas arī visi tie, kuri netika izlozēti nevienā no autorijas spēlēm, arī viņiem katram pa 100 eiro. Un vēl mēs mūsu spēlētājiem dāvināsim spilvas hamburgera mērces. Tātad klausies, šo īpašo garšu apvieno tomātu mērces un majonēzes savienojums kopā ar marinātu gurķu gabaliņiem un ķiploku garšu. Starp citu, ķiploki noteikti noderēja šajā augstajā laikā, lai mēs būtu stipri un veseli, bet es domāju, ka ir noteikti vēl jāieklausās tajā, kāds ir Super Bingo uzkrājums uz nākamo nedēļu. Un, dārgie draugi, tas ir 178 000 eiro, un mēs to izspēlēsim līdz 41. robežbumbiņai. Nu ko, tas arī šodien viss. Mēs ļoti ceram, ka mums izdevās kaut mazliet jūs sasildīt šajā vēsajā laikā, šajā vēsajā dienā. Jā, bet man šķiet, ka sasildīties var arī izējot ārā pasportojot, un man liekas, ka šis ir tas īstais laiks, lai dotos snovot, slēpot, braukt ar ragaviņām un var arī vienkārši ļūkt no kāna lejā, vai ne? Vai uz dibenu, vai uz plēvis, kā nu kuram ētāk. Noteikti, bet dargie skatītāji un spēlētāji, dariet to uzmanīgi un prātīgi, gluži tāpat.
aizpildot mūsu superbingo kvītis. Un, kas zin, iespējams tieši nākamā nedēļa būs jūsu veiksmīgā. Lai par to pārliecinātos, mēs gaidīsim jūs šeit jau pēc nedēļas 2010. TV3 kanālā Superbingo studijā. Nu ko, paldies, ka bijat kopā ar mums. Dodamies! Atā! Dodamies! Atā! Superbingo izlozes rezultāti. Papildu spēlē Džokers laimējuši šādi skaitļi. 8, 3, 5, 4, 4, 3. Apsveicam laimētājus. Džokers 7. Šodien laimējuši šādi skaitļi. 2, 9, 3, 0, 6, 6, 6. Apsveicam laimētājus. Pirms tam domājāt, kā būs, ja būs, un ja būs 20 tūkstoši? Ja būs 20 tūkstoši, mēs ar vienu mājās smējāmies. Mums jācel šķūns. Jācel šķūns. Tad tagad zināt mērķi, ja?